Tu esi jau cēlusies vai vēl neesi gājis gulēt? Es vēl neesmu gājis gulēt. Es mēģināju starp citu aiziet, bet... Diendusiņu? Kā lūdzu? Tu gribēji diendusiņu vai tādu vakardusiņu? Vakardusiņu. Es pēc darba braucu uz vienu interviju. Un pēc intervijas es domāju, ka aiziešu pačučēt, bet vispār nesanāca. Nu, mums tā arī kā ir ar to miegu. Šobrīd man kolēģi atpūšas, lai būtu rīt spēka pilni, bet man ir kopā ar jums jāiztur vēl kāds 3 stundas, tāpēc liels paldies, ka arī neatteicāt un esat gatavi viesoties naktstundās. Citiem nepatīk, man savukārt liekas, ka naktīs ir īpaša atmosfēra, vai ne? Protams. Un tev šodien pievienojušies stikla studijā Mark 1 un DJs privātā zona. Tā ir. Varbūt tās jūs vēlaties kaut ko pateikt, sasveicināties varbūt. Jā, čau visiem. Čau viņas. Kur tu viņus atradi? Kā jūs esat iepazinušies? Tātad Marks, a.k.a. Mark One Records, tas ir mans producents, ar kuru es strādāju kopā jau sanāk 2 gadi, varētu būt. Bikīt vairāk kā 2 gadi jau. Ar Marku mēs izveidojam kopā man debijas albumu, kas ir Not Your Typical Fairy Tale. Un tā arī mums šī sadarbība ir līdz šim. Un savukārt privātā zona, jebšu Anna, mēs arī esam pazīstamas jau diezgan sen, taču šī sadarbība, ka nu, varētu mēs sadarboties tieši ar viņu kā DJ priekš Vultūras, tas ir bijis pilnīgi nesen. Un mēs tā kā nokomplektējam šo komandu esošo, kas mums ir un ir ļoti forši kopā arī sastrādāties, manuprāt, vai ne? Absolūti. Muzikāli šis tev bijis gana ražīgs un veiksmīgs gads, vai ne? Jā, visnotaļ. Tiešām kā vēl tādam zaļajam gurķim mūzikas industrijā un tiešām ar tādu startiņu ir sanācis ļoti forši. Un vasara piepildīta, ko mēs nemaz negaidījām. Un tiešām tā arī ir. Cik labi, ka mums ir šāda iespēja, vai ne? Jā, protams. Un jūs zināt, ka šī gada labdarības maratona dot 5 mērķis ir palīdzēt pēc iespējas vairāk ukraiņu bērniem šeit Latvijā un padarīt viņu bērnības kaut nedaudz saulaināks, jo kara trauma, diemžēl, paliks uz visu mūžu. Bet jautājums, kas jums bērnībā lika justies droši? Varbūt tās kāds vēlas padalīties? Anna, varbūt tās tu? Ok, Anna padalīsies. Es varu padalīties. Tā pirmā lieta, kas man nāk prātā, ir vecāki. Tā drošības sajūta man bērnībā nāca no tā, ka man bija tā sajūta, ka mani vecāki ir spējīgi izdarīt to visu un vienmēr būs spējīgi palīdzēt un nodrošināt gan to drošības sajūtu, gan arī paties drošību. Tā kā tas tāds varbūt komentārs no manas puses. Man visnotaļ drošu vidi, drošību padarīja esamība pie dabas. Es principā uzaugu pie jūras un man liekas šī saikne ar dabu rada arī mieru sevī. Un tas arī bērnībā. Tas ļoti atspoguļojas, manuprāt, un tas kā tevi, kā cilvēku tas izveido arī vēlāk. Un līdzīgi kā Markam, tie noteikti ir arī vecāki un šī savstarpējā saikne, ka tu vari būt ar viņiem kopā. Nu redz, jūs pateicāt visu to, kas diemžēl šobrīd ukraiņu bērniem šeit Latvijā iespējams nav pieejams. Tieši tāpēc mēs darīsim, ko varēsim un paldies, ka jūs esat ieradušies, lai darītu, ko jūs varat. Un mēs dzirdēsim 2 dziesmas. Pirmā no tām būs Zvaniņi. Jā, pareizi. Lūdzu, skatuve ir jūsu rīcībā. Paldies. Vultūra ir skanās. Šītis aiziet ciet, kad rokas man trīc, zvaniņi man nav sīžģīst, kad brūcis plīst.
veido no sevis jaunu tēlā, jaunīm meli man ausīs, ka kāda starpība domā tu un es nevienam neko nevajag. Bet zini nekas nav īsts, bez pamatiem tu iepīts tev, bet es uzkāpu līdz. Agres arī apkārt un grīti lejā, zem, tu gulies ar seju augšā. Dažreiz iedomājies, ka beigts uz atmelnā maisā, piebildi iedomās ir īstāk, ka prūms esmu savā baļā. Kā bijašs un lielās rīnas, domāju, ka Helovīnas būšu tu. Nav lielā drakona kā tu, krāsošu tevi un iešu ārā. Šā dziesma ir mans jaunākais singls. Noliec ziedus DJ. Zūdīs, kad es spēšu aptvērt, kas ir aizgājis.
Viņš paldies, tā bija Vultura, un ja gadījumā kāds pirms tam bija dzirdējis šo vārdu, bet nebija dzirdējuši, kā tas izklausās, tad tā ir Vultura, un sakojiet viņai līdzi, es domāju, mēs vēl daudz ko lielu dzirdēsim no šīs dāmas, un arī viņas draugiem. Yep. Paldies jums, un tagad gan laikam pie miera, vai ne? Tagad noteikti. Uz tikšanos. Čučēt. Paldies, Rau, paldies. Vēlreiz shoutouts privātā zona un Mark One Records. Paldies viņiem, paldies draugiem. Fani ārā gaidā. Čau! Priecīgs jums svētkus. Atā! Paldies, tev arī. Čau, čau!